Valsts lielākajā daļā šorīt jau spoži spīd saule, bet ir jūtams visai dzestras ziemeļrietumu puses vējš, un stiprākās vēja brāzmas ir piekrastē, gan Kurzemes, gan arī Vidzemes piekrastē līdz 6-10 metriem sekundē. Un šobrīd gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē un arī Vidzemes piekrastē ir robežās no 13 līdz 15 grādiem, Kurzemes vidienē 10-11, valsts centrālajā daļā no 11 līdz 13 grādiem. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūra ir robežās no 11 līdz 13 grādiem. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, šodien nokrišņi nav gaidāmi, taču valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļrietumu puses vējš un dažbrīd vēja brāzmas sasniegs 10-15 metrus sekundē. Vēsāka diena ir gaidāma valsts rietumos, galvenokārt piekrastē, Kurzemes piekrastē, tāpat arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra tikai 17-18 grādu robežās. Citviet valstī saule gaisu sasildīs līdz 20-23 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, bet pūš brāzmains, ziemeļrietumu vējš. Gaisa temperatūra rāda 13 grādus, bet jāteic, ka pēc sajūtām tā šķiet, ka ir nedaudz zemāka. Tomēr dienas laikā spoži spīdot saulē, Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 22-23 grādiem. Tomēr ik pa brīdim arī dienas gaitā jārēķinās, ka valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains, ziemeļrietumu vējš. Vēl īsi par to, kādas laikapstākļi ir gaidāmi tuvākajās dienās. Tad piekdiena un arī sestdienas nakts vēl bez nokrišņiem, bet šī brīža prognoze liecina, ka sestdiena dienas laikā no rietumiem mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies un ir vietām gaidāmas lietus, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē. Nakts stundās gaisa temperatūra būs robežās no 7 līdz 13 vietām 15 grādiem, piekdiena dienā 17-24 grādi, savukārt sestdiena dienā gaisa temperatūra 16-20, tas galvenokārt piekrastē citviet, līdz 22-24 grādiem.